Atkāpusies viena no valsts lielākajiem uzņēmumiem – Latvijas valsts meža padome, arī tās priekšsēdētājs. Atlūgumu pirmais iesniedza padomes loceklis Kaspars Ozoliņš. Publiskā paziņojumā par atkāpšanos Ozoliņš skaidroja, ka viņa kā neatkarīga padomes locekļa pienākuma veikšana uzņēmumā turpmāk nav iespējama. Šodien atlūgumu uzrakstījis arī Aivars Tauriņš un Rinalds Muciņš. Visbeidzot, šodien atlūgumu iesniedzis arī padomes priekšsēdētājs Edmunds Beļskis, vēl vakar, skaidrojot iespējamos pārējo padomes locekļu lēmumus uzņēmumu atstāt, viņš pats bija pārliecības pilns darbu turpināt. Vistiešāko skaidrojumu jūs varētu saņemt no attiecīgajiem padomes locekļiem, bet manas nojauta līmenī ir tas, ka attiecīgie padomes locekļi grib koncentrēties uz darbu savos tiešajos uzņēmumos, kur viņi ir tiešajā operatīvajā pārvaldē. Paredzams, ka jau drīzumā akcionāram būs jālemj par pagaidu padomes iecelšanu. Un vairāk par šo tematu skatieties raidījumā de facto šo svētdienu tūlīt pēc panorāmas.